Re, viss ēters ir te! Viesuši pārmaiņas dažādu profesiju pārstāvjiem arī modes pasaulē. Latviete Stefānija Vektere pirms pandēmijas bija grimu mākslinieca Londonā, taču tagad viņa pievērsusies arī gleznošanai. Daugavs Vanagu fonda Londonas namā atklāta viņas pirmā personāla izstāde. Stāsta mūsu korespondenta Lielbritānijā Ilze Kalve. Bija plānots, ka ieradīsies vairāk desmit lūgto viesu, taču galu galā izstādi nācās atklāt pavisam intīmā gaisotnē. Šobrīd esam tādā periodā, kad ir nākošais Covid vilnis ar jaunu variantu, kā mēs visi zinām. Un daļ tā fakta bija vairāk cilvēki, kas man atcēla ierašanos šodien pasākumā. Šī izstāde bija plānota jau kādu laiku, bija plānota, tas ir decembra sākumā, bet tas tika pārceļts ar tā fakta, ka mēs visi tā kā saslimām. Es pati pārslimoju arī. Un pēc tam pārcēlām šo datumu, un šajā datumā man cienās tā, ka trīs cilvēki man atcēla, daļ tā, ka viņi ir saslimuši, divi cilvēki atcēla tā, ka viņi ceļos drīz. Un baidās saslimt. Izstādē ir 23 gleznas, kas tapušas pēdējo divu gadu laikā, 12 pilsētas skati un 13 ainavas. Ļoti mīlu jūru un dabu, līdz ar to man ļoti daudz dabas skati. Un es gribēju viņus visus iemūžināt gleznās un arī ielikt šo feelingu priekš citiem latviešiem, kas varbūt ir Anglijā un viņi ilgojās pēc mājām. Un otrs, ko es radīju šogad, ir gleznas iespaidotas no pasaules arhitektūras šedevriem. Vakara gaitā tika izsolīta gleznas fotoreprodukcija. Bija iespējams iegādāties kalendārus ar mākslinieces gleznām. Anglijā varbūt ir lielāks tirgus, bet tāpat laikā konkurence ir lielāka. Bet es domāju, ka Stefānija ir pilnībā konkurentspējīga, kas īstenībā pierāda viņa reci kanālus, kas īstenībā pārdod lielāko daļu no viņas darbiem un tiesa neveiksmīgi. Mākslinieca it visā atbalsta dzīvesbiedrs Roberts, kuram pandēmijas dēļ nācās mainīt profesiju. Es izvēlējos naudu tā vietā, lai darītu to, kas man patīk, bet domāju, ka pēc laika atgriezīšos mākslā. Taču tagad darīšu visu, lai Stefānija iekarotu savu vietu mākslas pasaulē. Es būšu tehniskais cilvēks, kas darbojas aizkadrā un atbalsta. Kamēr vecāki izbaudīja brīvo vakaru, tikmēr bērni pavadīja laiku turpat nama bibliotekā. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.